Apsveicu ar uzvaru 3-1, smejies vai ne pārliecinājušākā uzvara šajā sērijā. Kas bija uzvaras pamatā šajā vakarā? Vai komanda tiešām arī jutās pārliecinājušāk pēc iepriekš divām gūtajām uzvarām Jelgavā? Jā, protams, jutās pārliecinājušāk. Izpildījām treneru uzdevumus un lūk rezultāts. Kāds bija sajūts pēc pirmajām divām spēlēm būtībā atradāties, nu, gandrīz vai bezdibeņu malā, viens zaudējums un sezona būtu galā? Kas palīdzēja atgūties? Protams, ka tās, ka uzvarējām, tas palīdzēja komanda atrada otru elpu. Nu, aizgāja spēle. Pats, jā, pašam tev ar Feukt iztau kopā. Nu, sakrājušies punkti gan daudz šajā sērijā. Šovakar gan tavs vakars sanāca klusāks, pašam punkti nav. Vai jūt, vai pretinieks tomēr nedaudz uzmanīgāk spēlēja par tevi? Nu, bija tur šādas provokācijas sādas tur. Bet nu, es centos neatbildēt to, spēlējis komandu šodien vairāk. Nu, viss. Vai cik ļoti izjūta to, ka nu, komandas sūliņš nemaz tik garš nav, to, ka būtībā jums ir vien trīs maiņas, ko pieteikt spēlē? Nē, ir smagi. Mēs cenšamies laika atpūsties, treniņi bišķi vieglāki. Vēl traumas čaļiem dažiem ir. Uz potēm arī spēlējam, pretsāpju līdzekļiem tur. Kā šovakar pavadīsiet? Skaidrs, ka garām svinībām nav laika, piekdien jau nākamā spēle, nākamā sērija. Neko atpūtīsies viss, rauks pa mājām, pagulēs un viss, gatavosies nākamajām sērijai. Kas jāpaņem no šīm pēdējām trim uzvarām līdz uz nākamo sēriju? Komandas garstumē. Jācīnās līdz galam.